Protams, beidzot pēc ilga laika arī tiku laukumā. Gribētu pateikties trenerim par to, ka uzticējās šādā spēlē. Zinu, ka katra spēlētāja ir svarīga, jo joprojām cīnāmies par to čempionu titulu. Un, es tiešām priecīgs, ka man izdevās nospēlēt 9 minūtes, kā arī beidzot iesīt vārtus. Tas arī tā kā bonus. Un, manuprāt, komanda ļoti labi nospēlē, ļoti pārliecinoši. Un rezultāts 6-0 arī to ir parādi. Un, tā kā varētu teikt, to, ko trenējam treniņos, pēc treniņiem ar ar treneriem tas arī bija tas pats. Atklāts bumba, viens pieskāriens un tālajās tūri uz precizitāti, ne uz spēku. Un arī tā arī izdevās spēlē un domāt trāpī. Pavisam noteikti tagad uz spēles pret tur komandu Eiropas līgā. Un, manuprāt, tas ir svarīgākais. Un, kā jau komanda arī teica, ģērtuvē mēs tagad koncentrējamies katru nākamo spēli. Nav viena svarīgāka spēle, otra nē. Ejam pa vienai spēlē uz priekšu un tad jau redzēsim, ar ko arī beigšam. Iesīt vārdu, domāju, ka diezgan ok arī nospēlēt, tā kā pašam prieks un komandai arī.